Vai skaidri naudu norēķinu kartes izmirs un to vietā nāks risinājumi, kurus vēl nespējam iedomāties? Kā maksājumu pasaulē notiekošās izmaiņas maina banku rīcību un visu finanšu nozari Eiropas mērogā? Kur tās mūs aizvedīs? Šādi jautājumi tika apspriesti ikgadējā Latvijas Bankas tautsaimniecības konferencē. Īsā laikā Latvijas iedzīvotāji pieredzējuši jauninājumus, kas atvieglo dzīvi, ietaupa laiku un ļauj ikdienas steigā vairs nedomāt par dažādiem liekiem soļiem. Bezkontaktu norēķinu kartes, maksājumi ar tālruni, zibmaksājumi, kas ļauj pārskaitīt un saņemt naudu jebkurā diennakts laikā. Nepatīk skaitļot galvā, aizies tas maksājums vai neaizies tajā darba dienā. Sākumā bija tā, ka katru reizi tāds patīkams pārsteigums, bet tagad jau tas ir kā norma. Tā kā tam vajadzētu notikt, ka tu pārskaiti un tā nauda uzreiz arī ir. Taču daudzas iespējas un vienlaikus arī izaicinājumi vēl ir priekšā. Es domāju, tuvākajā nākotnē noteikti fokus būs uz zibmaksājumu tālāko attīstību. Daudzi šobrīd dod priekšroku mobilo telefonu izmantošanu. Tad mēs sagaidām arī, ka zibmaksājumi parādīsies tādā mobilā veidolā. Protams, šī tendence aizvien vairāk lietot mobilās ierīces arī rezultēsies ar to, ka banku pakalpojumi kļūs aizvien mobilie un digitālie. Sākot ar klientu, varbūt attālinātu identifikāciju, attālinātu konta atveršanu un beidzot arī ar to, ka faktiski bankas pamatpakalpojumu klase tev būs pieejams jebkurā vietā, jebkurā laikā no tava vietas. Tas, kas varbūt bija tāds lielais mūsu diskusiju paneļa kopsavilkums, kad faktiski šobrīd bieži vien mēs vēl izdalām tomēr atsevišķus procesus, divus, teiksim, kaut kādas preces un pakalpojumu iegāde un samaksa par to preci vai pakalpojumu. Tad nākotnē faktiski ir tiešām paredzams, ka jau visai drīzā nākotnē šie divi procesi saplūdīs vienā un faktiski norēķini būs tādi tā kā jau pirkšanas vai iepirkšanās procesa tāda jau knapi redzama vai knapi pamanāma sastāvdaļa. Pašlaik lielākais jaunums Eiropas mērogā, par kuru konferencē plaši stāstīja arī Eiropas centrālās bankas pārstāvis Īvs Mērš, ir Eiropas kopējā zibmaksājuma sistēma, kura sāks darboties jau tuvākajos mēnešos. Kopējā Eiropas zibmaksājumu sistēma tāda visaptveroša faktiski būs ar novembra mēnesi šī gada, kad iedarbinās tā saucamo tips sistēmu Eiro sistēmā. Un tad faktiski jāstarp bankām, kam būs dalība šajā tips sistēmā, tad norēķini varēs notikt dažu sekundžu laikā.